sešanās. Jā, labi, dēļ. Mēs no aizmukus spēlētami gājām. Lēc, kā trakas jau viņam? Bet jau! Bet kur mēs jāsim? Runu iespraustu arī estrādē būs. Mēs būsim bez 15.3. Uzstāsim, ja mēģinājums būs. 15.3? Jā, estrādē iespējās. Starp Martī Lēviču un Kaukas dēļ. Stop! Tas būs tikai mēģinājums. Jā, jā, mēs uzstāsimies paši. Mēs uz trījiem fokusēsim, ja? Tā pa tarbu tevi, ja? Mēs ir mūsīt instrumenti. Jā? No? Labi, es jūs, man remontēju atkārģi. Tu viņš to var atcēt, ja? Jā. Reku, Tur ir limonies krustnešu cīņas būs tagad augšu. Andrejs, kad būs? Andrejs būs! Pamūk malā, lai šis cilvēki iepazē. Vindele, nu kāds? Zupi atkal, tu vari paņemt atpakaļ, ļoti skaisti skats. Kā tu tās mājiņas baigi smukās? Esiet sveicināti vēlreiz ar ropožiem 810 svētkos. Skatulis ir folkloras top 30. Savācamies kopā ļoti reti. Arī zem disku ierakstam, tā kā uz nākošo gadu varēsim klausīties pilnformātā. Ropašos pierakstētās tautdziesmas un jaunizgudrotās un jaunizveidotās tautdziesmas. Un kā pirmā no tām ir lajaug puri, lajaug meži pierakstīti padās ropašos. Manējā drasē ir slaikā kāda pulciņā, ir trīs būs manējā drasē ir slaikā kāda pulciņā. Tur do skaistumu un vieriņu, vēl skaistāko cepurīti. Tur do skaistumu un vieriņu, vēl skaistāko cepurīti. Es vēl dodu nopilbē no tās pūs. Aizsmeļamies, ka mums ir viens dziesmīgs. Jā, to ir jau tādā.
Čau. Tik skaisti. Tādu meldiņu. Tādu meldiņu. Nozīmē, ka mēs bojāsim stāks, un mēs viņus uzlūposim. Bojāsim. Šiltels ir? Karogiem. Paldies. Paldies. Jā. Vai mēs, kad esam šurp pretī, man nāca tā kultūras pārvaldes tā vadītāja, viņai vajadzēja pajautāt. Ā, viņi sapratīs, ja? Es būšu tur, es skatūs. Sasien manu vāju galviņ, saņem manu kumeldiņu. Sirdziņ čiet pa lauku cierē, aizveda viņu mājā. Sirdziņ čiet pa lauku cierē, aizveda viņu mājā. Pārvedusi mājā, pārklāt viņam smalku baltu deķi. Ieber viņam tīru ausu, pieminēj to kopi. Cik daudzreiz tu viņu jūksi, tik tu mani pieminēsi. Cik daudzreiz ar viņu brauksi, tik tu noraudāsi. Cik daudzreiz ar viņu brauksi, tik tu noraudāsi. Skaņotāja viestura, tomēr klusā šo bišiņu, ja? Smedzīt sev. Vara tiesi, vara vārdi līdz pašam ikaliņam. Vara tiesi, vara vārdi līdz pašam ikaliņam. Šodien mani baleliņi krustim kara zobentiņ. Šodien mani paleliņi krustim kara zobentiņ. Aunies kājas paleliņi sadaloj savu kumeliņ. Aunies kājas paleliņi sadaloj savu kumeliņ. Es sirdēju aizvārtiem vāra bungas rībinot. Es dzirdēju aizvārtiem vāra bungas rībinot. Vāra bungas rībinot, kara taures skandinot. Vāra bungas rībinot, kara taures skandinot. Saulīts koži spēlējāsi ar to jūras ūdentiņ. Saulīts koži spēlējāsi ar to jūras ūdentiņ. Tā spēlēsi karabīri ar to, ka
spēlēsi karabīri ar to kara zobentiņ. Balti pērzi meli augšņi vidu mežā locijas. Balti pērzi meli augšņi vidu mežā locijas. Mani brāļi annaidnieki vidu kara sasatik. Mani brāļi annaidnieki vidu kara sasatik. Vidu kara sasatika, asopēni sasacirt. Vidu kara sasatika, asopēni sasacirt. Paldies! Pierakstīt robežos. Par to mums laikam jāiet. Tais kraukliešī krogu taisā, krogu taisā liela ceļa maliņā. Liela ceļa maliņā, augst maņiem i alu dzerti, zaldātiem i sildīties, zaldātiem i sildīties. Zaldāt ceļa gājējiņis, gājējiņis uz akmeņa galvu liek, uz akmeņa galvu liek. Uz akmeņa galvu lika, kājas mirkā ūdenī, kājas mirkā ūdenī.
te savu skaisto dēlu, skaisto dēlu atdot kara pulciņā. Atdot kara pulciņā. Māte dēlu izvaicāja, izvaicāja, kad aiziesi, kad pārnāks. Kad aiziesi, kad pārnāks. Rīkā. Kas skaitēja nedie, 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 labam Krievu ķeizaram, hei, ķeizaram. Ķeizars man dod est un dzerti, est un dzerti, lai ai turkus apraudzīt, hei, apraudzīt. Es izjāju trijas dienas, nevar turkus viensājāt, hei, hei, viensājāt. Saturtāji dieniņāji, hei, dieniņāji, sājāji lielo Donavs upi, hei, Donavs upi. Viņ pus Donavs rūts un spēlē, un spēlē visā turku zemē rīt, hei, hei, zemē rīt. Es pateicu ķeizarami, hei, ķeizarami, grib tie turki karu sāk, hei, hei, karu sāk. Tad pēdējā dziesmiņa mums jādodas, būs drīz šoviņš. Kainieku un zirdziņu, tāpēc par tēmu robežnieku dziesmu pirksītā zviedzi, zviedzi, sirmais zirdziņu. A, nē, viņš savādāk savādāk. Tā, arī ir zviedzi, zviedzi. Jā. Jā, jā, mūs visu vairāk.
Ja vilku savējie, lai mēs nepazūdam. Tā es tošu savu slēpi, savas klētes atsveicīju. O, Jā, nu lūgtum zirgu placi un sāksies drīzumā arī paraugu demonstrējumi. Es gribēšu sēdēt, Normāli, man aizdien. Mēs to vēlpojam sēdēt. Tā es jau šeit nenākšu apakaļ. Nu neiet vēl projām, te būs apsveikums no Latviešu biedrības. Ropažiem. Ropažos ir Latviešu biedrība. Villas muižā. Un pagājušajā nedēļ mums bija Baltu Rāmavas nometne. Tautvaldības kursi. Tautas garīgajiem vadoņiem. Un jūs mūs varat atrast mājaslapā labija.lv. Un mēs arī ļoti svinam ropažu 810 gadi. Bet mēs tāpat laikā svinām ropažu 12 tūkstoši gadi. Jo latvieši te dzīvojuši jau 12 tūkstoši gadu. Un tas, kad krustneši te atnāca 810 gadus atpakaļ, protams, ir jāsvin. Jo tagad krustneša laiks beidzas. Tagad pamatiedzīvotāju tiesību deklarācijas ir pārtulkotas un atrodamas lejuplādējums mājaslapā labija.lv. Un senticības nesēji pulcējas Villas muižas izumos Latviešu biedrības sētā un veic rituālus. Gan dievnīcā, gan krustapiņā, gan pilnbrieda svētki tur notiek.
un gan Māra, gan Laima, gan Dievs un augstākie visi spēki ir ar mums un mūsu tautu. Un lai uz mūsu svētkalniem nav vairs tikai 2000 kristiešu draudzes, bet lai visas svētvietas ir pieejamas arī pamatiedzīvotāju senkultūras nesējiem. Lai Dievs ir ar mums visos mūsu dzīves notikumos. Lai mēs esam Dievā un Dievsaziņā. Lai mūsu senču rituāli ir mūsu ikdienā un mūsu svētku reizēs, mūsu godos. Lai top! Tie dieviņa gārī galdi, gārī galdi, tur sēd pati mīļā Māra, mīļā Māra. Pie dieviņa gārī galdi, gārī galdi, tur sēd pati mīļā Māra, mīļā Māra. Tur sēd pati mīļā Māra, mīļā Māra. Villainītes rakstīdama, rakstīdam. Tur sēd pati mīļā Māra, mīļā Māra. Villainītes rakstīdama, rakstīdam. Izrakstīja, saskaitīja, saskaitīja. Ieliek Dieva rociņasi, rociņas. Izrakstīja, saskaitīja, saskaitīja. Ieliek Dieva rociņasi, rociņas. Nu, dieviņi, tava vaļa, tava vaļa. Nu, tavās ir rociņas, rociņas. Nu, dieviņi, tava vaļa, tava vaļa. Nu, tavās ir rociņas, rociņas. Nu, tavās ir rociņas, rociņas. Pašas manas atslēdziņa, atslēdziņ. Nu, tavās ir rociņas, rociņas. Pašas laimas atslēdziņa, atslēdziņ. Godīja viņi otram doti, otram doti. Ne no otrā mīļi lūgti, mīļi lūgt. Godīja viņi otram doti, otram doti. Ne
lēļiņā. Lai šie svētki, lai šie ropažu svētki ir augstāko spēku un cilvēku savstarpējās saziņas svētki. Lai tie nav 810 gadi, kad mēs svinām, ka krustneši atnāca un 4/5 no mūsu senčiem šeit ar zobenu nobendēja. Jo mēs šeit dzīvojam jau vairāk kā 12 tūkstoši gadu. Mēs latvieši, mēs lībieši, mēs citas tautas, kas lojāls mums. Visi viens par otru stāvam un mīlam viens otru. Un dievsaziņā nāk jaunais mīlestības un labklājības laiks. Un nāciet labie.lv, paskatieties, atrodiet to komisiju, kurā jūs gribat darboties, un palīdziet mums viņu īstenot. Lai mums drīz ir savas bankas, sava zeme atpakaļ no ienācēju kolonizatoriem. Lai mēs esam atkal brīva tauta. Latvieši, lībieši, krievi, čigāni un ebreji un visi citi, kas mēs mīlam viens otru. Lai mēs vareni saimnieki šeit. Lai top! Jā, ejam, ejam. Jā, jā. Nu, ķēlu. Tu jau sēdi.